Tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dargie klausītāji! Kā vienmēr ceturtdienas programma Mazākumtautības, šodien epidemioloģiskas situācijas dēļ es to vadīšu viens. Mani sauc Artjoms Ļipins, mūsu skaņa režisors ir Rodion Zoterjovs, un tiešā zvana pa Zoomu ar mums ir politologs Andrejs Bernikovs. Labdien! Sveicināti! Kā vienmēr mūsu tiešā ētera numuri ir 67-212-939, 67-213-939, lūdzu zvaniet vai arī rakstiet WhatsAppā 230-61-91. Kā vienmēr mums tradicionāli tās pirmais jautājums cilvēkiem, kuri pārstāv dažas mazākumtautības, vai jūs esat piedzimis Latvijā, vai jūs atbraucat uz šeit savas dzīves laikā, vai šeit atbrauca jūsu vecāki, kā jūs nokļuvat Latvijā vispār? Piedzimu, un turklāt manas saknes ļoti dziļas Latvijā un par abam līnijām, gar par mātes līniju, gar par tevo līniju. Es no vēstīcībnieku kopienas esmu pats, un gan tevs vēstīcībnieks, gan māte vēstīcībniece, turklāt viņi no dažādiem reģioniem. Neskatoties uz to, ka viņi pieder pie šīs kopienas, tevs tieši no Latgales. Bet māte no Rīgas, jo Rīga arī bija vēstīcībnieku kopienā adreis, un mana vecmāmiņa mācies te pirmskara gimnāzija, Pirmā republika. Un līdz ar to, nu, ja mēs runāsim par manu sakuru, piemēram, ar Krieviju, es pat nezinu, kur man saknes Krievija, piemēram. Es neesmu drošs vai vispār. Man tur ir kaut kādi radnieki, un tā, ka es neko nezinu. Es zinu, ka pirms 300 gadiem mani priekštieši jau te dzīvoja, un tas nozīmē, ka vadiesībā es te iesakņojos ļoti dzīvi. Bet neskatoties uz to, ka jūsu ģimeneši dzīvo jau tur 300 gadus, dzimta valoda tik un tā paliek, ir un paliek krievu, vai ne? Jā, tieši tā. Un kā tas vispār ir dzīvot viena kultūra, jo tomēr valoda tā nosaka kultūru, un es pieņemu, ka grāmatas jūs lasījat, vai lasīt par savu krieviski, skatieties raidījumus, un tālāk krieviski tomēr ir ērtāk. Bet dzīvot tomēr Latviju un savu dzimteni uzskatīt par Latviju un dzīvot šeit tik ilgi un tik dziļi iesakņoties? Nē, nu man ir viegli, un man tas viss notika dabiski, jo kaut gan varbūt latviski es sāku runāt jau kad biju vecāks par 20 gadiem, es domāju, nu tā, sīvi pirms tam bija nu, kaut kāds varbūt sarunas valodas līmenis, bet tā kaut ko nopietni strādāt vai rakstīt es nevarēju, bet kaut kur jau 90. Gadu sākumā, es tam, kad Latvija atgo neatkarību, es uzreiz arī nokļuvu gandrīz latviešu kolektīvā, darba kolektīvā, un tur pakapeniski esmu iemācījis, pēc tam es drīz jau iestājos arī mācīties, un man arī mācību valoda jau, ja mēs runām par augstskolēm, bija vai no latviešu, vai no angļu, es krieviski nemācījos, krieviski man tikai skola, bet pēc tam es teicu, ka pamat darbs, ja mēs runām par manu tur karjeru, nu, gandrīz jau sanāk, gandrīz 30 gadu lielu karjeru neatkarīgā Latvijā, tas bija, nu, drusiņ mazāk tomēr, jā, bet, nu, gandrīz. Tur man bija vai nu darbs ar latviešiem vairāk nekā ar krieviem, un arī mācības, vadiesība, vai nu angļu vai latviešu valoda. Tāpēc es netikšu, ka es tur speciāli kaut kā tur mācījos kaut kādus kursus, drīzāk, ka vienkārši darba pienākumi man prasa jau ar vienu vairāk sazināties latviski un pēc tam arī rakstīt intensīvi, tāpēc es to dabiski iemācījos un kaut kur tam, teiksim, 2-3 gadu laikā man tā, nu, kļuva, teiksim, tā, nu, man, es pārsvarā tad pārvaldu trīs valodas, nu, gan drīz brīvi var teikt, nu, arī
ceturtā valoda spāņu. Nu, es izņemot angļu, latviešu, spāņu, es arī kadreiz mācījos, bet tas bija drīzāk saistībā arī ar vienu darbu, tur es komunicēju nevisai veikli, bet es diezgan raiti lasu specializētu literatūru un varu arī rakstīt nedaudz par, ja mēs runājam par politiskam tēmām, piemēram. Arī man ir programēšanas valodas dažas, un tos arī iemācīju, nu tas nozīmē par, tas vairāk uz zinātni attiecas. Bet par darbiskam valodam, jā, man trīs brīvas un viena tāda pusaktīva, teiksim, tā. Un nebija problēma ne ar vienu, tas ir vienkārši es mācījos to nevis intereses pēc, bet bija, vienkārši, bija jāveic savi tieši pienākumi, darba pienākumi, līdz ar to tas man arī notika. Jā, bet kad jūs atrodat, es pieņemu, ka jūs esat bijis Krievijā un braucat tur vairākas reizes laikam, kad jūs atbraucat uz Krieviju, vai es jūtāt, ka tomēr jums ir šī Krievu kultūra un Krievu valoda ir jūsu dzimta, un tas jūtas citādāk, vai tomēr tas ir tik un tā ārzemes, neskatoties uz valodu? Nu, es nebiju bieži gan, ja teicu, jo es... Teiksim, padomju laikos, kad biju bērns pusaudzis, es biju pat biežāk, taisim, brīvajā Latvijā, man šķiet, man bija varbūt trīs vai kādi četri braucini ļoti īsi, arī saistībā ar darbu. Nu, varbūt vairāk, bet tad grūti atcerēties, bet es nevaru teikt, ka es tagad ļoti labi orientējos. Nu, teiksim, kas notik. Jā, jo arī tie braucini man bija diezgan tādi... Uz konkrētām vietām es, man grūti iedomāties, kas notik Krievijā ārpus Maskavas, jo bija Sankt-Peterburga vai Maskava. Sankt-Peterburga es braucu uz vienu konferenci, un tas bija laikam pirms kādiem diviem, trim gadiem atvairāk Maskava. Es tur kadreiz, kad strādāju, arī bija valsts ierēdnis, es uzbraucu pie latviešu diasporas tieši uzstaties, jo es toreiz vadīju latviešu diasporas atbalsta nodaļu integrācijas sekretariātā. Un man bija vai nu darba braucini, vai tieši kaut kas saistībā ar zinatni, un līdz ar to man tā pieredze arī ierobežota, ja es tomēr es kontaktējos tur vai nu ar ierēdņiem, turklāt mūsu ierēdņiem pārsvara no Latvijas puses vai nu, teiksim, ar zinatnes cilvēkiem, kur arī tāda ierobežota grupa, kur grūti spries par valstu kopumā, bet... Nu, par patērēšanu, informācijas patērēšanu, nu jā, laikam, jā, mēs runājam par to, kā es meklēju informāciju. Es gan laikam varbūt pat nevaru piekrist, ka tā krievu valoda man ir pamatvaloda. Visdrīzāk tā jau tomēr būs angļu. Jo profesionāli es tomēr strādāju pārsvarā ar angļu valodu. Bet, nu, te jau darba, runa darba drīzāk latviski, bet meklēt informāciju visdrīzāk tomēr tā ir angļu valoda. Bet, protams, arī tas kultūras bagāža man noteikti ir, jo skaidrs ir skaidrs ar savu laiku, kad krievu klasiku lasīju, mana sieva vispār to joprojām lasa un mani dalas ar savam domam. Bet es vairāk tomēr orientēts kultūras ziņas teikšu, ka varbūt pat... Es teiktu uz Amerikas Savienotajām valstīm, ja teiktu, kā par valsti, kura man visvairāk ietekmē kultūras ziņa, tas noteikti būs ASV, jo man gan mīlākie rakstnieki, amerikāņi, gan nu, visu tas citas arī. Bet vispār, ja tad runā tādā jau vairāk, nezinu, filozofiskajā gaumē, vai mūsdienu pasauli, kā jums liekas, nacionalitāte, vai tā ir svarīga vienība vispār? Jo, ja mēs dzīvam tādā globālajā kultūrā, kur mums ASV, Lielbritānija daudz ko dot kultūras ziņā, mēs vairāki cilvēki runā angliski, un tādas brīvas ir, mums ir robežas. Vai tiešām šī nacionalitāte, kā, nu, tomēr etniskie, es esmu krievs, cik tas ir svarīgi vispār? Nu, laikam, kā kuram, man, teiksim, tas jau, laikam, tagad jau sekundāri. Lielā mērā kaut gan, es jūs pamaniet, kad runāju, ka esmu vēstīcībnieks, un šis lietas, tas man ir svarīgas, bet svarīgas drīzāks kā tradīcija. Bet, teiksim, nu, es neīpaši interesējos, teiksim, par krievu kultūru, tā ir ziņa, ka es tur īpaši sekoju jauniem autoriem, un šai ziņa varbūt es neesmu tāds, nu,
bieži sastopamais tips, jo drīzāk tomēr mana interese, kur var Rietumu Eiropa ASV, jo viena arī no man tāda interesēm ir arī tehnoloģiju joma, kas viss aizsit ar to mākslīgo intelektu, to arī tagad es ņemus vairāk darba, un, protams, pamata informācija tomēr saistīt ar kolēģiem vairāk no Amerikas. Un, un es komunicēju arī, teiksim, man krieviski bija pirms... Kādiem 15 gadiem es vispār nemācēju datorā rakstat krieviski, jo, kā es teicu, viss mācības, arī visa komunikācija vai no latviski vai angliski, līdz ar to man bija grūtības uzrakstīt kaut ko arī to kirilicu, bet tagad es iemācījos, jo kaut kur pirms 10 gadiem es tomēr saku rakstīt arī krieviski, arī dažiem, starp citu, arī mūsiem portāliem krievu valodu es rakstīju, bet ja mēs ņemsim kopīgu pieredzi, to es daudz vairāk uzrakstīju citas valodas nekā krieviski, daudz vairāk. Es pieņemu, ka pirmā vieta būs angļu valoda, otrā latviša. Ja runāt par vecticībnieku tradīcijām un to kultūru, jūs teicāt, ka tā jums ir svarīga, un, bet es gribu jautāt, cik vispār, cik daudz laika es, ja tā varētu teikt, tā aizņem jūsu dzīvē, cik tā, kā izrādas tas svarīgums, vai jums ir kaut kādas vecticībnieku tradīcijas, ko jūs ar dzimeni iekļaujāt savā dzīvē, vai kaut kas cits tāda vai notiek? Ne, drīzāk tomēr ne, tā ir, kā es teiktu, vairāk varbūt bilžu fotografiju skatīšana, jo man vesela kolekcija, nu nevis drīzāk man, bet mātei, un tur šie cilvēki, kas varbūt interesēs par vēstisnieku kultūru, tur zin dažus arī vārdus, uzvārdus, kuri bija tādi pazīstami vēstisnieku līderi, pirms kārāt Zavaloka, man šķiet bija tāds uzvārds, vienkārši mani priekšteči, viņam, nu, bija, es sapratu, arī iesaistīti visādus pulciņus, kur bija iesaistīti arī tie pazīstami cilvēki, līdz ar to visādas bildes ir kopā ar šiem arī pazīstamiem cilvēkiem, un tas varbūt ir interesanti paskatīties. Mana māte, teiksim, ar to vairāk interesēs nekā es, un, bet, nu, līdz ar to, protams, tas, nu, zinām, ietekmē arī uz mani, kad es viesojos pie mātes, bieži vien mēs kaut kādus albumus arī paskatīsimies kopā, nu, es iepazinu arī savus bērnus ar to un parādu, tā ir jūsu vecvec māmiņa un tālāk. Nu, šāda ziņa izpaužas, bet, godīgi teicot, es neapmeklēju īpaši baznīcas, kaut gan, nu, es nevaru teikt, ka es tur kaut kā ticīgs cilvēks, bet kā tradīcija, tas ir man šķiet ļoti interesanti un, protams, laiku pa laikam arī es piekritu arī, nu, tur apmeklēt, ja rādnieki iet, arī kopā ar viņiem aiziet uz baznīcu, bet man tomēr nav tik svarīgi, ka varu dažiem citiem visas šīs lietas. Un tad arī dzimene nav tā, ka jūs, es nezinu, svinat lieldienas vai Ziemassvētkus pēc vecticībnieku tradīcijām vai kaut kas tāds. Tādu tradīciju jums tieši dzimene nav. Nu, tā ir ļoti formāli, teicu, tas ir, ja ir laiks, tam varbūt mēs varam tur ģimene ar kaut ko arī drusiņ pasēdēt, bet jā, man, teiksim, kaut kādi steidzami darbi var arī palaist garam, nu, tādā, teiksim, ka, nu, tā ļoti formāli, kaut ko laikam kaut kāds vēl 5 minūtes tur iedzert kaut kādu vīnu, to mēs var laikam daram kārat katru gadu, tagad pat nevar atcerēties, bet vai mēs to speciāli gatavotos, nu nē, tas īpaši nē. Kā jums liekas, tā skatoties varbūt no malas nedaudz, cik mazākumtautību jautājums ir aktuāls Latvijas politikā tagad? Nu, tas vienmēr bija, zināmā mērā, aktuāls, vienīgais tas ir ļoti, ļoti grūti risināms jautājums, jo es pats kadreiz arī strādāju ar integrācijas lietam, arī kā ierednis vietas sekretariātu, īpaši uzdevumu ministra sekretariāts uz integrācijas lietas, un es tur pat vadīju nodaļu kādu laiku. Tā kā, protams, ir... Nu, ir savi šķērši, es domāju, tur tomēr tā, nu, savstarpēji
kā teikt, pat, es nezinu, spriedzi tas nav labs vārds, bet kaut kādas vat, nesaskaņas tomēr starp kopienam laikam ir, bet no otras puses, teiksim, ja mēs runājam par konkrētiem jautājumiem, par manu gadījumu, tas man īpaši nu, nekad netraucē dzīvot un strādāt kopā piemēram, ar latviešiem. Tas pat teiktu, ka mana sadarbības pieredze bija veiksmīgā, skatoties uz to, ka varbūt es arī apzinos, ka varbūt nevienmēr tur cilvēki no maza kontaktība jūtas pietiekami pārstāvētas tur dažādos sektoros. Bet es domāju, tam ir arī savi, nu, kaut kādi arī objektīvi iemesli. Teiksim, ja mēs gribam runāt vairāk, teiksim, par tādām politiskām lietām, es tagad no tiem, nu, pavisam tālu, bet kopumā es ar zināmu skepsi skatos arī ar, nu, ar Krievu, uz Krievu kustību aktivistiem, tas augtiem šobrīd, jo, ja, teiksim, es patiesībā, nu, es minēju, ka man patika Amerika, un šai ziņā es vispār uzskatu, ka un es arī starp citu arī varbūt vienu no manam jomam, kur es arī intensīvi strādāju savu laiku, tagad mazāk, bet arī strādāju, tā ir bija protestu kustību pētniecība, un šai ziņā, nu, man ir tāda stingra pārliecība, ka kopienam, ja kopienā cīnas par kaut kādu savu tiesību paplašināšanu, tā ir tomēr kaut kāda pozitīva parādība, bet no otras puses, kad es redzu, ka, ko savienojas mums te retorika, bieži vien, es runu par Krievu aktivistiem, tad es arī varu saprast arī latviešus bieži vien, jo, teiksim, nu, nu, mums jāatzīst, ka bieži vien tie cīnītāji par, vai kuri pozicionē sevi par cīnītājiem, viņi ļoti bieža visu simpātijām attiecas pret notiktiem autoritāriem režīmam, vai tā būs Putina režīms, vai Lukašenka režīms. Un tas, protams, ko es ne tikai nevaru atbalstīt patiesībā, tas bija viens no, no iemesliem, kāpēc es arī pārstāju komunicēt pirms, teiksim, kaut kur, nu, varbūt sešiem laikiem aptuveni ar Krievu aktivistiem, jo kadreiz man bija daudz draugi šajā jomā, bet pēc Ukrainas notikumi tagad arī Lukašenka klāt, es vispār nevaru vairs runāt ar šiem cilvēkiem pavisam, gandrīz jau man, nu, piemēram, tagad, kas notiek Baltkrievijā, tas ir kā šārprats, ka daudzi cilvēki, kurus, nu, personīgi arī pārzinu, kad reiz tagad izsaka, tur atbalstu Lukašenka, man tā skaita, nu, piemēram, Igaunijā es sadarbojos ļoti ilgi ar, ar vienu Igaunijas organizāciju, mums tur arī attest visu tas kopīgus projektus, to notbināja, kad reiz Baltkrievijas politiski bēgri, no Baltkrievijas tad patiesībā viens no maniem labākiem draugiem, no Turvienes, tur tiešām notiek šausmas. Es zinu, es biju Rubikona, tā ir konferencija, ko viņi rīkoja Igaunijā, tur bija disidente par visu, par visiem tiem pēdējiem gadiem, 10 gadiem, es tur bieži braucu, satikos un Nu, tieši ārprat lietas notika, un es nevaru saprast, vai cilvēkam vispār analitiska spējas nevar izanalizēt, ko nozīmē šāda veida režīme. Un tāpēc, kad es, protams, es zinu, ka, teiksim, mums ir tas Krievu jautājums, nepietiekami cilvēki jūtas pārstāvēti, tas ir viņu tiesības justies nepietiekami pārstāvētiem, tas ir pilnīgi skaidrs, ka cilvēks, nu, cilvēkam ir tiesības prasīt sev kaut ko, vairāk varbūt, tiesību paplašināšanu saviem bērni, tiesību paplašināšanu, bet, nu, pie kura viņš tad var te, nu, versties, ja viņš grib sabiedrotus. No vienas puses skaidrs, ka mums tie, nu, nacionālais pārnes, ja mēs runājot višiem, viņam tas, viņus tas neuzrunās a priori, jo nacionālais pārnes tomēr viņam ar ideoloģiski arī tā hierarhiska sabiedrības uzbūvē, tā ir normāla lieta, un viņi uzskatā, ka tu tie ir jābūt, nu, kaut kādai cilvēkiem, kuri varbūt zinām, ir tāda, nu, kā saimnieki šajā zemē, nu, minoritātam jāpielagojas. Bet mums starp, teiksim, latviešiem ir ļoti daudzi cilvēki, kuri domā liberāli, un ar tiem varbūt arī, ne tikai liberāli, es teikšu, varbūt progresīvi, liberāli, to asociācija ar konkrētu ideologu, un ar viņam var runāt, bet tādu retoriku un tādu visu, ko izmanto mūsu Krievu aktivistu, es ļoti sapratu, ka viņi nevar izvēlēt
izglītot nekādu koalīciju, ne tāds vietējiem progresīviem spēkiem latviešu vidu, ne ar kādas Eiropas organizācijām. Nu, nevar tu atbalstīt Putina vai Lukašenka režimu un lūgt kaut kādu izpratni par savu pozīciju. Tas vienkārši nav iespējams, es to pilnīgi saprotu. Bet es kāpēc jautāju to pirms par to aktualitāti, jo liekas, varbūt man ir tāds vairāk optimistiskais skatījums uz to visu, bet liekas, ka izņemot tur dažus aktivistus, vai nu no Krieva puses, vai nu no latviešu tur nacionālas kustības puses, un neskatot šos dažus aktivistus, un neskatot dažus politiskus spēkus, pārsvarā gan iedzīvotājiem, gan politikiem šis jautājums starp latviešiem un krieviem, kas dzīvo Latvijā, šis jautājums kļūst mazāk un mazāk aktuāls, un mēs kādu pēc gada vairāk un vairāk spējam dzīvot kopā bez kaut kādiem tur kašķiem. Vai tomēr tas ir pārāk optimistiskais skatiens, un mēs vēl gadus un desmitus dzīvosim ar šo problēmu? Nē, ja domāju par jaunāko paudzi, es domāju, ka tur lietas var pakāpeniski uzlaboties. Cik tā ir izplatīta problēma, es baidos, ka vecākā paudze tomēr tā ir problēma. Tomēr tā kā ir tā, nu tā Krievijas federālai kanāli, tomēr svoju lomu spēlē, bet, protams, jaunākā paudze vairs to neskatās, un līdz ar to tur varētu būt jau pavisam cits skats. Es domāju arī, ka pakāpeniskie cilvēki, nu tomēr arī sapratīs, ka dzīvot Latviju, dzīvošanai Latviju ir savas milzīgas priekšrocības, ko, teiksim, es savā profesionālajā jomā ļoti labi sajūtu. Un šai ziņā es varu arī nu, vienmēr pretojas tam, kad daži apgalvo, ka, teiksim, te Latvijā nu, kaut kādas ir problēmas tur karjeras attīstība un visas šīs lietas bieži vien var Facebooka izlasīt kaut kā tāda, ka cilvēki orientē savus bērnus tomēr uz braukšanu ārzemēm un ka tur ir kaut kādas laba, kas izredzēs, jo mana joma, teiksim, ko es novēroju par pēdējiem 20 gadiem vai pat vairāk, mēs ļoti privileģēti situācijā šai ziņā, jo mums pieejamas, tagad ar par savu jomu, ir daudzas Eiropas programmas, ne tikai Eiropas, ASV programmas, kur patiesībā citas valstis ir vienkārši milzīga konkurence, lai tur nokļūt, jo es kā cilvēks, kurš strādāja zinatniekus, laiku man bija situācijas, kad mani aicināja tur kāda ietvara programmas, tas ir viens prestižīgas programmam Eiropas komisija, ko finansē. Es biju Fulbrightus, otra reize Fulbrightai es atteicos, es vinuju stipendiju, bet pēc tam atteicos, jo man mainījās dzīves apstākļi, es negribēju vairs braukt uz Ameriku otra reize, bet Fulbrightai ir viena no prestižīgām pasaules stipendijām, ko, teiksim, Vācijā, Somijā ārkārtīgi grūti dabūt. Pie mums maza konkurence, mums viss ir pieejams. Visas Eiropas programmas, visas ASV programmas, tu vari piedalīties, bet konkurence ļoti maza. Kad kaut kāds Eiropas projekts spēcīgs, meklē cilvēku speciālistu, kurš var iesaistīties, trūk speciālistu. Tā ir tik liela priekšrocība, ja tu glāb speciālistu, patiesībā tu nekad nebūsi bez darba tev. Un, nu, vismaz mana joma aptuveni tā notiek. Un viens ar to... Protams, es domāju, ka cilvēkam jāapzinās savas iespējas, vairāk jākoncentrēt savu profesionālu karjeru, un jādomā, kādas priekšrocības ir tā, ka mēs dzīvojam Baltijas valstis, kur tiešām maza konkurence, bet visi Eiropas labumi ir pieejami tikpat kā lieliem valstiem, kur ir milzīga konkurence par šiem amatiem. Bija, kad reiz atceros vēl studentus, pie mums brauca Erasmus studenti, Itālija, Spānija, bija Vācijas, viņi vispār brīdinājās, ka pie mums, mēs arī bija studenti, ka bija kopīgs e-pastu saraks, un mums tam gandrīz vai katram otram tu gov tajā saraks, un tas nozīmē, ka cilvēks strādā valsts pārvaldē Itālijam, un tur bija tāds pārsteigums, ko jūs tiešām, jūs esat vēl tik pat maģistra gradu, jums nav tikai bakalaurs, jūs jau valsts pārvaldē strādājat, un es teicam, ja mums vai nokļūt valsts pārvaldē, tur jābūt vispār, kā mēs tokai, vai tev 22 gadi, un tu jau valsts pārvaldē, tas kaut kas nav iedomājums. Bet, ja mēs runājam tad par Latviju kā valsti un par
Paldies priekšrocībām. Kādas ir tās vietas, varbūt ne tik tradicionāli ierastas, kurus jūs vēlētos, kurus jums liekas, ka cilvēks, kurš atbrauc uz Latviju pirmo reizi, ka viņam jāierauk šis vietas obligāti, vai kaut kas jāizmēģina vai pagaršo. Kaut kādas lietas, kas noteikti parādīs Latviju kā tādu. Protams, ka mums ir Vecpilsēta, mums ir Cigulda, bet varbūt mazāk zināmas vietas. Ne, no savā prāt arī uz Latgali aicinātu. Tur vispār tāds interesanta lieta, ka pie mums ir daži tādas vēsturiskas personas, un es sapratu, ka ir pat pastāv muzeja par šiem cilvēkiem, ka es pats nebiju, bet es gribu aizbraukt, ir kādi cilvēki, kuri pasauli ir pazīstami, bet Latvijā par tiem pat trūkst informācijas, varu pat minēt tādu, ir tāds mans cilvēks, kurš patiesībā piedzimā netalu no vietas, kur mans tevs piedzimā, tas Konstantins Raudīvē. Viņš bija zinātnieks, kurš gan ņemas ar dažam paradabiskam lietam, toreiz tas bija moderni, viņš mēģināja tur klausīties visados elektronisko ieroču, radīt tos trokšņus un analizēt arī meklēt kaut kādas paradabiskas lietas. Vienkārši, kas ir interesanti, tur skaidrs, ka tur nebija zinātne, tur bija drīzāk kaut kāda parapsihologija, bet tā, viņš kļuva ārkārtīgi populārs visādas kontrkultūras kustības. Tiksim, visu laikam pazīst tādu Viljamu Barauzu, tas ir amerikāņu autors. Viņš fascinēja par Raudīvu darbiem, viņš pats par to rakstīja, minēja viņus kaut kādus savus rakstus un grāmatas. Bija arī tāda industriālas mūzikas pionieru Lielbritānija, ka Genesis P. Orridge un tur Kristofers, viņi visi fanoja par to Raudīves darbiem. Un man interesanti, kāpēc pat es meklēju latviešu valodu, īpaši par to nav nekur informācijas, ka viņš bija tik populārs cilvēks, tieši šis kontrkultūras un panku kustības ietvaros. Mm-hmm. Un viņam, es kā sapratu, ir kaut kāds arī neliels muzejs, Latgales pusē, kur viņš piedzimā, viņš bija, starp citu, Zentas Mauriņas vīrs ar Jūzību Biegrišu. Tāpēc tādas interesantas lietas mums ir, par kuriem īpaši pat mēs paši, paši sabiedrība nezinu. Es dzirdēju, ka tagad it kā filmu būs par Raudīves dzīve, tur kāds režisors ar to ņemus, bet cik atri pat nezinu, bet es meklēju pats latvisku informāciju par Konstantinu Raudīvi un īpaši neko neatradu pat latvišu valodu, es teiktu, bet angliski par viņu ļoti daudz. Bet ne, tās šīs lietas, no vienas puses, ka mums ir, man šķiet, ka mums ir daba ļoti interesanta, pats nevaru ieteikt kaut kādas jomas, bet konkrētas jomas, bet teiksim, tā kā mums gan tas Zemeļa Eiropas, Austruma Eiropas, kaut kāda tādas, gotikas pieskaņas, mēs varam gan daba, gan arhitektūra atrast, tas ir ļoti interesanti, tāpēc, kā amerikāņiem piemēram, viņam tā dienvidu gotika, pat virziens literatūra, pie mums ir šīs pieskaņas ļoti daudziem ārzemniekiem, šķiet pievilcīgas, jo te ir atšķirība, teiksim, no mūsu reģiona, no dienvidu Eiropas, jo daudziem nepatik dienvidu Eiropa, neskatoties uz kaut kā ir siltas, tad tur ir palmas, tur ir skaisti, bet dažiem tieši mūsu daba patiek, un tiem, kas patiek, piemēram, tādi Norvēģijas, Somijas ainavas, tad viņi var arī braukt pie mums, mums arī kaut ko pa vidu. Es visu vairāk laikam dabu mēģinātu parādīt kaut kādus interesantus dabus. Un šeit ziņas, starp citu, Sigulda vēlreiz var pieminēt. Jā, tā ir tāda klasika, ka sākas rudens, un visi brauc uz Siguldu fotografēties. Bet man arī Latgale patika, varbūt arī subjektīvi, tāpēc, ka es natūrinies. Jā, šeit arī varu piekrist pats, esmu no Latgales puses, tur tiešām ir labas vietas, ko paskatīties. Varbūt tad jau uz beigām pēdējo jautājumu. Ir tādi kā divi ceļi, ja mēs skatāmies uz Latviju. Viena tomēr būvēt vairāk nacionālu valsti. Tāda ziņa nesliktē vārdu nozīmē, bet atziņa, ka tomēr ir tāda viena pamatnācija latvieši un vispārēj dzīvo ap to. Vai tas ir tā kā vairākas mazākas Eiropas valstīs tas notiek, vai arī otrādi dzīvo tāda multikulturālā vide, kā piemēram tāpat ASV, to dara, ka nevar atrast to vienu pamatnāciju, ir vairākas ļoti lielas kaut kādas tautības, kas veido
to kopīgu, vai kultūras, kas veido to kopīgu telu. Kā jums liekas, kāds ceļš Latvijai tomēr būtu tāds prioritārāks? Nē, nu kaut kāds pa vidu arī skaidrs, ka tauta ir maza, tāpēc bažas par savas kultūras izmiršanu tie ir pamatotas. Tur tā, ka ir tur speciālais atbalsts un visas programmas tur par to nevajag ironizēt, kad daži dara. Tur ir skaidrs, ka tomēr... Nu, tomēr tendences demografiskas varbūt visadas, un ja gribas saglabāt arī to latvisko komponentu Latvijā, tur jābūt speciālam atbalstam, tur nav nekādu, nekādu ne tikai iebildumu, tad šis lietas skaidrs, ka ir atbalstamas. Citas lietas, ka, protams, tās attiecības ar mazakumu tautībām, nu, prasas, nu, kaut kā varbūt uzlabot, uzlabot tā, ka mazākuma tautības tomēr jūtas vairāk piederīgas, lai negribētu, lai nebūtu tās tendences, kuras dažreiz pamanu, bet es nezinu, cik es varu ekstrapolēt uz visu sabiedrību, tur ir grūti teikt, bet tiešām es bieži vien pamanu tādus starp mazākuma tautībām tādu tendenci, ka tomēr sūtīt bērnus mācīties ārzemēs, ka Latvijā īpaši tur nekādu viņam nu, perspektīvu īpašu nav. Ot, kaut ko, vismaz mums ir priekšrocība, ka mēs Eiropas Savienībā sūtīsim bērnus tur, un tad viņi tur kaut ko arī turpinās darīt. Man šķiet, ot, es mēģināju atsevišķi pamatot, ka tā nav īpaši pāreiza pieeja. Ja viņi izvēlēsies pāreizu profesiju, var te ļoti labi iekartoties. To es garantēju, jo maza valsts un maza konkurence, tā ir milzika priekšrocība šai ziņā, lai iekļūt visadas prestīžais programmas. Bet trauca pagaidām tās visas geopolitiskas vietas. Es ceru, ka ar laiku tas tomēr izzudīs, jo tie autoritārie režīmi mums blakus arī nebūs mūžīgi. Līdz ar to varbūt arī šis arguments arī pazudīs, un mēs vairāk tad kaut kā attīstīsimies tādā, ka mēs kaut kādam tam spriedzam par vismaz par politiskiem jautājumiem, tas jau būs nav maz, jo tomēr gribētos, vai mums parādītos arī tie vēl vairāk saliedētas partijas, kuras pārstāvētas arī, kas varbūt pārstāvētas jau tagad ir ar vienu vairāk tur dažādu tautību dzīvokļu viena partija, bet ja mēs runājam par priekšvēlēšanu kampaņu, tomēr jāatzīst, ka tur joprojām ir tā spēle, ka koncentrējas uz kaut kādiem tam etniskam lietam, uz kaut kādam notiktam kopienam vai sabiedrībam, ja. Un tad šīs lietas pagaidām diemžēl eksistē, no tam no kāda ieda jāizvairās, bet es domāju, ka arī mēs izvairīsimies no tā arī drīz. Jo jaunākā paudze nāk, kur daudz gudrāk par mums lai Putins šajos jautājums. Cerams, uz šīs optimistiskas notas laikam arī pabeigsim, mums laiks ir beidies. Paldies, ka klausīties mums. Andris Bertnikovs bija mums, tā teikt, viesos caur Zoom. Mēs atgadinām, ka projektu mazākuma tautības finansē Medija atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem un par projektu mazākuma tautības saturu atbildīja RNR LTD. Paldies, ka klausīties. Artjums Lipins, skaņa režisors Rodion Zoltrievs. Visu labu. Слушайте радио Болткома.